Gadu laikapstākļi arī mainās, bet viena lieta nemainīga pilmēnis. Un Latvijā pilmēnis pilnbriedā bija vairāk mākoņu un tik daudz sociālajos tīklos fotogrāfiju nebija vērojams, bet šī konkrētā fotogrāfija ir no Amerikas Savienotajām valstīm. Arku nacionālais parks, kur ir vairāk kā 2000 dabīgu smilšakmenis arku un izskatās burtiski kā tāda acs, kas ir iemūžināta starp smilšakmenis arku. Karīna, man tev viens jautājums. Jā, es zinu, ka tu un arī tavs dzīvesbiedrs gan fotografē, gan arī filmē. Cik bieži ir bijis tā, ka noķer ātri mirkli un tā fotogrāfija ir nu, zelta vērtē? Un dažreiz ir uz kādu mirkli jāgaida ļoti ilgi. Ik pa laikam gadās tas ātrais mirklis, bet parasti šādus, nu, to aci, nu, es esmu diezgan pārliecināta, ka tur kaut kas mazliet vēl ir pielikts arī apstrādē, lai tas tiešām tik ļoti pēc acis izskatītos. Jā, palūkšu nokomentēt varbūt arī nākamās fotogrāfijas. Lai uzņemtu šīs fotogrāfijas Brazīlijas fotogrāfam Leonardo Sensam bija nepieciešami 3 gadi. Šīs fotogrāfijas ir uzņemtas, jāteic, gan aizvadītā gada jūnijā, bet tik tiešām uz tām raugoties un skatoties, var redzēt, ka viņš ir veltījis šim darbam ļoti ilgu laiku. Un šajās fotogrāfijās jā, var redzēt, ka viena no augstākajām Kristus pestītāju skulptūrām, statujām, tur rokās pilnmēnesis. Viņš atzīmredzot 3 gadus gaidīja, ka viņi tieši tā tur tas mēnesis aizies. Jā, cik labi būtu neprofesionāli, man katrs kadrs zelta vērtē šķiet. Un es pieļauju, ka šodien zelta vērtē būs daudzas vietas arī Latvijā, jo spoži spīdēs saule valsts lielākajā daļā. Nokrišņi nav gaidāmi, bet dienas laikā pastiprināsies vējš, tas kļūs brāzmēns līdz 15 metriem sekundē. Rīgā rīts ir saulēns, arī diena ir gaidāma saulēna, nokrišņi netiek prognozēti. Dienas gaitā arī Rīgā mākoņu daudzums palielināsies. Gaisa temperatūra šodien būs robežās no +10 līdz +13 grādiem. Pareizais laiks 7:03.